Vai un Anitai Zikmanai. Tagad mēs sāksim, tad, kad paneļa dalībnieki nākamie ieņems vietas, sāksim diskusiju par tiesībām uz atlīdzinājumu, tiesību pārkāpumu gadījumos. Un diskusijā piedalīsies Eiropas cilvēktiesību tiesnesis Mārtiņš Šmits, Latvijas pārstāvis starptautiskās cilvēktiesību institūcijās Kristīne Līce un augstākās tiesas pārstāve Anita Zikmane. Jā, un tikai viena neliela piebildīte, ja drīkst. Satversmes tiesā ir ierosināta lieta arī par tiesībām uz kompensācijas saņemšanu. Līdz ar to satversmes tiesa tagad aizies, bet jūs lūdzu izdiskutēt šo jautājumu, un mēs to izspriedīsim visam drīz. Labi, paldies. Jā, tagad es lūgtu paneļa dalībniekus ieņemt vietu. Un es mazliet ieskicēšu, par ko šodien būs runa. Lai gan mēs, protams, saprotam, ka tiesībām uz atlīdzinājumu ir ļoti dažādi aspekti, un viņi ir svarīgi, ja kura procesa ieturos, vai tas būtu krimināla procesa, civila procesa vai administratīvais process. Šobrīd bija tāds vienots viedoklis, ka, lai mēs vairāk ietu šajā diskusijā dziļumā, tad mēs koncentrēsimies uz kriminālu procesu un respektīvi par iespējām tiesībām saņemt atlīdzinājumu tieši saistībā ar pārmērīgu kriminālu procesa ilgumu vai citiem tiesību aizskārumiem kriminālu procesa ietvaros. Un tas ir saistīts gan ar Eiropas cilvēktiesību tiesas pieņemtojiem nolēmumiem lietās pret Latviju īpaši par šo sūdzību nepieņemamību, un arī saistībā ar, teiksim, salīdzinoši nesen, nu, pirms gada spēkā stājušos krimināla procesā un administratīvo pārkāpumu lietvedībā nodarītā kaitējuma atlīdzināšanas likuma un attiecīgi tā piemērošana tiesas praksē. Un uzrunās un diskusijas laikā paneļa dalībnieki īpaši pievērsīsies tam, ko mēs uzskatām par efektīvu tiesiskās aizsardzības līdzekli, gan cilvēktiesību konvencijas 35. panta, gan kontekstā arī 13. panta sakarā, un ko par tādu ir atzinusi Eiropas cilvēktiesību tiesa. Un arī kā šis atbilstošais atlīdzinājums ir saistīts ar cilvēktiesību pārkāpumu upuru statusu konvencijas 3.4. panta izpratnē. Un tagad es došu vārdu mūsu paneļa dalībniekiem, un kā pirmajām es dodu vārdu Mārtiņam Mitam. Pirms es sākšu runāt, es izmantošu iespēju un paņemšu ūdens pudeli un glāzi, jo varbūt es esmu vienīgais, bet man ir diezgan silti. Paldies organizatoriem, ka viņi iekļāva jautājumu par kompensācijām, kurš ir, nu, viens no sarežģītākajiem, gan jāsaka, konvencijas kontekstā, bet arī līdz ar to patiesībā viens no svarīgākajiem. Un es mēģināšu iezīmēt to bildi, kā kompensācijas jautājums, kādi varbūt tie būtiskākie aspekti, kā viņi izskatās no konvencijas viedokļa, un nedaudz pie Žerepkova lietas pakavēšos, kas, man liekas, arī iezīmē ļoti interesants aspektu, kas jau tika pieminēta no rīta. Kompensācija var būt viens no atlīdzinājuma veidiem, jo īpaši restitūcija nav iespējama, jebkura cilvēktiesība pārkāpuma gadījumā, tā globāli skatoties. Šī atziņa balstās Eiropas cilvēktiesību konvencijas 13. pantā, kas valstī uzliek pienākumu nodrošināt efektīvu aizsardzību nacionālajā līmenī konvencijas pārkāpuma gadījumā. Tātad, ja noticis konvencijas pārkāpums, tad nacionālajā līmenī ir jānodrošina iespēja aizsargāt savas tiesības, kas var ietvert, nu, kas ietver atlīdzinājumu un kas savukārt var būt finanšu kompensācija. Īpaši, ja restitūcija nav iespējama. Tas ir viens no veidiem, kā skatīties, un, teiksim, 13. panta kontekstā šis kompensācijas jautājums var būt svarīgs. Tāpat kompensācija ir svarīga Eiropas cilvēktiesību konvencijas 34. panta izpratnē, kas vienkārši pasaka, ka ikviena persona, kas uzskata, ka ir konvencijas pārkāpuma upurs, var vērsties Eiropas cilvēktiesību tiesā.
Tātad, ja persona ir saņēmusi kompensāciju jau nacionālajā līmenī par cilvēktiesību pārkāpumu, ko valstī principā liek nodrošināt gan 35. pāns, jo cilvēkam vispirms ir jāvēršās nacionālajās iestādēs un jāmēģina izsmelt visi tiesību aizsardzības līdzekļi, pirms viņš vēršas Eiropas cilvēktiesību tiesā, gan jau pieminētais 13. pāns, kas liek nodrošināt aizsardzību. Ja cilvēks tātad ir šīs prasības izpildījis un saņēmis atlīdzinājumu, tad ļoti iespējams, ka persona pārstāja būt upuris 34. pānta izpratnē. Tātad tas ir jautājums, kas ir pieņemamības stadijā svarīgs. Jāsaka gan, ka var būt izņēmumi no šī principa un ka nevienmēr, ja ir noticis konvencijas tiesību pārkāpums un cilvēks ir saņēmis kompensāciju naudas izteiksmē, kad tas viņa upuru statusu likvidē. Ir situācijas, kad ar to nepietiek, piemēram, spīdzināšanas gadījumā pārkāpjot trešo pāntu, kompensācijas izmaksāšana neanulē valsts pienākumu veikt efektīvu izmeklēšanu, tāpat ieslodzījuma apstākļi, ja ir pretrunā ar konvencijas minimālo standartu, tad, ja šie apstākļi turpina pastāvēt, tad valstī ir pienākums ne tikai kompensēt par to, kas ir bijis pagātnē, bet novērst to, ka turpmāk arī turpina pastāvēt šādi apstākļi. Tādi paši apsvērumi attiecas arī uz personas brīvību 5. Pānta izpratnē. Bet tātad tas ir ārkārtīgi svarīgs jautājums, vai persona ir uzskatām par upuri vai nav, ja viņi ir saņēmusi kompensāciju nacionālajā līmenī. Tālāk, kompensācija ir svarīga no cita aspekta, no Eiropas cilvēktiesību konvencijas 41. Pānta viedokļa, kur pati Eiropas cilvēktiesību tiesa var piešķirt kompensāciju, ja uzskata, ka, skatot lietu, konstatē, ka ir noticis Eiropas cilvēktiesību konvencijas pārkāpums, un ar šo konstatāciju nepietiek. Cilvēkam tad tiesa var nolemt arī piešķirt atlīdzinājumu par morālo kaitējumu. Un šeit var veidoties interesanta sasaiste ar to summu, ko Eiropas cilvēktiesību tiesa piešķir pārkāpumu gadījumā, ar to, ko cilvēks varbūt saņēmis nacionālajā līmenī. Un es pieskaršos arī šim jautājumam nedaudz vēlāk. Eiropas cilvēktiesību tiesa ir atzinusi, ka civila prasība vispārējās jurisdikcijas tiesā var būt efektīvs tiesība aizsardzības līdzeklis, kas ir jāizsmeļ pirms sūdzības iesniegšanas Eiropas cilvēktiesību tiesā. Tagad runājot par kriminālu procesu un Latvijas lietām, vismaz divās situācijās, tātad, kas saistītas ar cilvēktiesību pārkāpumu kriminālu procesu ietvaros. Tā ir lieta Zikovs, pret Latviju tas bija lēmums, un tā situācija attiecās uz automašīnas pretiesisku apskati, un cilvēks saņēma kompensāciju. Un otra lieta Antoms pret Latviju attiecībā uz advokātu telefonu sarunu nelikumīgu noklausīšanos. Abos gadījumos cilvēktiesību pārkāpums bija atzīts sākotnēji. Zikova lietā tā bija krimināla tiesa, kas konstatēja, ka automašīnas apskata vai kratīšana tika veikta pretiesiski. Un Antoma lietā tā bija prokuratūra, kas konstatēja, ka telefona sarunas bija noklausītas pretiesiski. Un otrkārt valdība piestādīja tiesu praksi, kas parādīja, ka līdzīgās situācijās ir iespējams vērsties tiesā ar civilu prasību un saņemt kompensāciju. Un tātad Eiropas cilvēktiesību tiesa secināja, ka Latvijā pastāv šādās situācijās efektīvs tiesību atlīdzinājums, kā iespēja saņemt kompensāciju civilu tiesā. Un tādēļ uzskatīja, ka dabi iesniedzējs Zikovs un Antoms nav izsmēluši nacionālos tiesību aizsardzības līdzekļus. Speciāls gadījums ir piesauktā lieta Žerebkovs pret Latviju, iespēja saņemt kompensāciju pārmērīgi krimināla procesa ilguma rezultātā. Un kā jau tika minēts, tātad tas atlīdzinājums var izpausties divos veidos. Nemantiskā veidā, kā piemēram soda samazinājums krimināla procesa ietvaros, vai mantiskā veidā, kā kompensācija vispārējās jurisdikcijas tiesā.
Un tātad Žerebkova lietā cilvēktiesība tiesa uzskatīja, ka attiecībā tur bija trīs noziedzīgie nodarījumi, par ko Žerebkovs tika notiesāts Latvijā, un attiecībā uz galveno, uz laupīšanu grupā soda samazinājums tika izdarīts skaidrā un kāds tas termins ir tieši izmērāmā, skaidrā un izmērāmā veidā. Proti, ja tiesa nosauc vairākus apstākļus, ko viņa ņem vērā nosakot sodu, tas neizpilda cilvēktiesību konvencijas standartu. Jo Eiropas cilvēktiesību tiesa nevar saprast, cik lielā mērā procesa ilgums ir ietekmējis soda samazinājumu. Un tātad attiecībā uz to galveno nodarījumu Žerebkova lietā bija pilnīgi skaidri un izmērāmi. Un pirmais solis vispār ir, ka nacionālām tiesām ir skaidri jāatzīst konvencijas tiesības pārkāpums. Tātad tiesību uz procesu saprātīgā laika posmā pārkāpums. Tas tika izdarīts. Un otrkārt varēja izmērīt, cik daudz no 8 gadiem uz 4 gadiem tika samazināts sots par galveno noziedzīgo nodarījumu. Attiecībā uz tiem diviem pārējiem mazākajiem nodarījumiem tas nebija izmērāmā veidā. Tas bija kopā ar citiem apstākļiem, un tiesa secināja, ka nē, tas neizpilda konvencijas standartu. Bet tā kā lielais sots aptvēra mazos sodus, tad ar to pietiek, un tātad valsts ir izpildījusi savu pienākumu, viņa ir atlīdzinājusi, samazinot sodu izmērāmā veidā, un tātad Žerebkovs vairs nav upuris 34. Panta izpratnē. Un tādēļ tiesa nevērtēja vairāk to, ka viņš bija vērsies arī civiltiesā un saņēmis kompensāciju 711 eiro apmērā, arī civiltiesā. Bet Eiropas cilvēktiesību tiesa tomēr spriedumā cita starpā norādīja, ka arī attiecībā uz mantisku kompensāciju Eiropas cilvēktiesību konvencija izvirza vairākas prasības. Tostarp kompensācija nedrīkst būt nesamērojama ar atlīdzinājuma apmēru, ko piešķir Eiropas cilvēktiesību tiesa līdzīgās lietās. Tātad šeit nāk iekšā tas 41. Pāns un kompensācija, ko Eiropas cilvēktiesību tiesa var piešķirt pēc savas iniciatīvas, ja, un šīs kompensācijas apmērs. Tātad, runājot tagad par šo te civilu kompensāciju, mantisko kompensāciju civilu procesu ietvaros, vairākas svarīgas principus, es varbūt gribētu pateikt. Kompensācijas apmērs, pats apmērs, cik kompensācija ir liela, ir ārkārtīgi svarīgs no tā viedokļa, vai persona ir saņēmusi atlīdzinājumu un vairs nav uzskatām par upuri cilvēktiesību konvencijas izpratnē. Eiropas cilvēktiesību tiesas prakse dod vadlīnijas nacionālajām tiesām. Nacionālās tiesas var skatīties kompensācijas apmēru, kādu piešķir Eiropas cilvēktiesību tiesa līdzīgos gadījumos. Pirmām kārtām, protams, jāskatās ir tiesu prakse pret attiecīgo valsti, pret Latviju šai gadījumā. Ja nav prakse Latvijas lietās, var skatīties praksi pret valstīm, kas svarīgi ir ieteicams skatīties samērojamā ekonomiskā situācijā. Tādēļ, ka valsts ekonomiskā situācija ir viens no apsvērumiem, ko Eiropas cilvēktiesību tiesa ņem vērā, nosakot kompensācijas apmēru. Un es varu teikt, ka piemēram Latvijas gadījumā salīdzināmas valstis varētu būt mūsu kaimiņu valstis, Lietuva, Igaunija, tāpat arī Grieķija, Ungārija, Polija, Slovākija, Portugāle un svarīgi Krievija. Svarīgi tādēļ, ka Krievija, kā es jau minēju sākumā, veido 25% no visām sūdzībām Eiropas cilvēktiesību tiesā, un tur ir diezgan liela prakse attīstīta, kas varbūt noderīgs avots. Vēl viens svarīgs princips ir, ka kompensācijas apmēram nav 100% jāatbilst Eiropas cilvēktiesību tiesas piešķirtajai kompensācijai, taču nepastāv ciparos definēta robežšķirtne, kad tā ir pietiekama un kad nav. Piemēram, procesa garuma lietās pret Itāliju, un Itālija ir viena no valstīm, kur ir lielākās problēmas procesa ilguma ziņā,
Itālijas lietās kā Scordino numuru 1, Cocciarella un arī Mušķi. Eiropas cilvēktiesību tiesa neatzina kompensācijas par pārmērīgu ilgumu, kas veidoja 10, 14 un 27% no summas, ko Eiropas cilvēktiesību tiesa būtu piešķīrusi 41. Pānta ietvaros. Nu, sasumējot vismaz par kompensācijām procesa ilgumā krimināla procesā, tātad Latvijā ir divi potenciāli efektīvi tiesību aizsardzības līdzekļi šajās situācijās. Vai nu soda samazinājums krimināla procesā vai kompensācija civila procesā. No Eiropas cilvēktiesību konvencija, kā parāda Žerebkova lieta, pietiek ar vienu, ja tas ir piemērots atbilstoši Eiropas cilvēktiesību konvencijas standartam. Potenciāli es pieļauju varbūt arī situācijas, kad viens mehānisms var atsvērt otra mehānisma trūkums, ja tādi ir pieļauti. Un vēl nobeidzot arī jāsaka, ka būtu loģiski, ja tiek iedarbināti abi mehānismi, ka piemērojot vienu līdzekli, tīpaši otro, tiek ņemts arī vērā, ka ir ticis piemērots pirmais līdzeklis, kad viņi ir nu, savietojami piemēroti. Nu, šajā, ar to es arī gribētu beigt savu uzrunu. Paldies. Paldies, varot šeit no vietas. Gribētu dot vārdu Kristīnē Līce. Paldies, godātie kolēģi, man uzreiz jāatvainojās. Ārlietu dienas ir ļoti dinamiskas dienas, un tādēļ 15.05. Man būs jādodās projām. Bet es līdz tam mēģināšu drusku ieskicēt, kādas atziņas mums beidojas no cilvēktiesību tiesas prakses. Un paturpinot jau tiesneša Mita sākto par dažādajiem mehānismiem dažādās situācijās. Kad gatavojos šai panēļa diskusijai, man nācās zīmēt tādu tabuliņu ar dažādiem personu statusiem krimināla procesā, ar dažādiem tiesību pārkāpumiem, ar dažādiem procesa iznākumiem, un tad pretī skatīties, kas nu no tā visa var būt kompensācija, un turklāt vēl vai tā ir kompensācija tā paša procesa ietvaros, jauna procesa ietvaros, kompensācija naudas izteiksmē vai atlīdzinājums kaut kas cits. Lūd man apmēram sanāk šādi secinājumi. Pirmkārt, raugoties uz to, kāds ir personas status procesā. Mums pagaidām no cilvēktiesību tiesas bijis jādomā par diviem gadījumiem, proti persona ir tiesājamais vai persona ir cietušais. Par tiesājamo skaidrs, ka tas visticamāk būs krimināla procesa ietvaros, ja runa par procesa ilgumu, tad procesa likums kopā ar kriminālu likumu. Par citām tiesībām tad pēc brīža, bet šobrīd mums ir interesants jautājums par cietušā tiesībām saņemt atlīdzinājumu par pārāk ilgu kriminālu procesu, jo tas ir vistiešākajā veidā saistīts ar viņa kā cietušā iespējām saņemt kompensāciju par noziedzīgu nodarījumu rezultātā izdarīto kaitējumu. Protams, tur ir nianses, kurā brīdī cietušais krimināla procesā no cilvēktiesību konvencijas viedokļa varētu sākt rēķināt šo procesu ilgumu, bet tas nenoliedzami ir viena tāda interesanta tēma, uz kuru tāds viennozīmīgs atbildes šobrīd Latvijas procesos varbūt arī nav. Nākamais punkts par procesa iznākumu. Citiem vārdiem sakot, vai persona ir notiesāta vai attaisnot. Jau piesauktais likums krimināla procesā un administratīvā pārkāpuma lietvedībā nodarītā kaitējuma atlīdzināšanas likums, ja es pareizi saprotu, ir iepriekšējā likuma ar bezgalīgo nosaukumu par izziņas izdarītāju prokuroru un tā tālāk. Mums pār idejiskais mantinieks un ir attiecināms uz tikai tiem gadījumiem, kad rezultāts vai nu persona ir attaisnota, vai process izbeigts rehabilitējošu apstākļu dēļ, citiem vārdiem sakot, tas nebūs piemērojams gadījumiem, kad persona ir notiesāta. Taču labā ziņa ir tā, ka praksē, kā man stāstīja kolēģi, kas ar šo likumu strādā ikdienā, tad arī attaisnojoša sprieduma gadījumā, ja persona vēršas tieslietu ministrijā šī likuma kārtībā, tiek vērtēts arī procesa ilgums. Citiem vārdiem sakot, pastāv iespēja arī attaisnotai personai meklēt atlīdzinājumu par pārāk ilgu kriminālu procesu šī likuma ietvaros. Nākamais slānis par aizskartajām tiesībām. Pirmkārt, protams, aizskartās tiesības kā procesa ilgums.
Manā ieskatā mums ir stabila un vērtīga cilvēktiesību tiesas prakse šajā jomā, sākot ar lietu Pēters Bērziņš, ja nemaldos, 2014. Gads, un šodien jau vairākas reizes piesauktais Žeripkovs par to, ka viennozīmīgi atzīts pārāk ilgs process plus izmērams soda samazinājums ir pietiekama kompensācija, neskatoties uz to, ka kā Žeripkova gadījumā papildus vēl bija arī finansiāla kompensācija. Interesantāks jautājums ir tad, ja persona uzskata, ka procesa ietvaros ir pārkāpts viņas tiesības uz nevainīgumu prezumpciju. No cilvēktiesību tiesas judikatūras izrēd, ka tur nekāda kompensācija situācija neatrisina. Citiem vārdiem sakot, ka tur civiltiesiskā kārtā meklēt kompensāciju naudiskā izteiksmē neveidos to restitūciju. Citiem vārdiem sakot, nenovērsīs jau tā pārkāpuma radītās negatīvās sekas, kas savukārt liek domāt, ka ja ir pārkāpta nevainīguma prezumpcija, tad risinājums nevarētu būt meklējams citā procesā. Kā, nu, teiksim, pēc pabeigta, tad tam būtu jābūt vienā vai otrā veidā risinātam tajā pašā procesā, kurā tiek lemts par personas vainu. Un pēdējais no aizskārto tiesību viedokļa piesauktie Zikova Antoma gadījumi, tātad, ka citas tiesības varētu būt aizskārts, un tur visticamāk šis te kompensācija cilvēku procesuālā kārtībā patiešām varētu turpināt būt galvenais mehānisms ar vienu ar to atrunu, ka tas, protams, ir cits process. Tas nenotiks tā paša procesa ietvaros. Tātad tie ir tādi, nu, mēs varētu nosaukt par input kritērijiem, kādās situācijās personas varētu prasīt vai vēlēties saņemt atlīdzinājumu. Savukārt, arī output pusē, kā es jau teicu, jautājums par to, vai tas ir tā paša procesa ietvaros vai cita procesa ietvaros, protams, ka no procesa ekonomijas viedokļa vislabāk būtu, ja tas viss tiek atrisināts viena procesa ietvaros, bet, ja krimināla procesa ir noslēdzies ar atvaisinājošu spriedumu, tad dabīgi, ka tā procesa ietvaros neko vairs risināt nevarētu, ka tas ir cits process, kur uzreiz ir apsvērumi par šī otrā procesa ilgumas, jo es vairākas reizes piesaukus to Itālijas kuriozu par to, ka procesi par kompensācijām par pārāk ilgiem procesiem paši jau ir pārāk ilgi, un tad tas veidojās tās teju apburtēs loks. Un visbeidzot pie tā outputa, kas tad ir tas atlīdzinājums, vai tas ir, pieņemsim, soda samazinājums vai kāda pierādījuma izslēgšana no krimināla procesa, ja tas ir iegūts pretiesiskā veidā, vai arī, protams, finansiāla kompensācija. Un jā, tiešām cilvēktiesību tiesas judikatūrā ir ļoti noturīgi šī te norāda, ka nacionālajām tiesām tā kompensācija būtu jāpiespriež, ņemot vairā cilvēktiesību tiesas judikatūru. Intereses pēc paskatījos cilvēktiesību tiesas judikatūrā amplitūdu kompensācijām par pārāk ilgiem tiesu procesiem. Man atradās 750 eiro un 10 tūkstoši eiro. Tā kā tas no vienas puses varbūt apgrūtina dzīvi, jo nav iespējams atrast to vidēju aritmētisko, cik maksā viens gads, bet tāpat laikā tā ir norāda manā ieskatā no cilvēktiesību tiesas, ka nacionālās tiesas var kalibrēt to summu, skatoties gan, teiksim, procesa ilgums, iepratīm, kas ir bijuši tie kavējumi, iepratīm kopējam procesam vai persona pati ir kaut kādā veidā, ja negluži ļaunprātīgi kavējus, tad darbūt nav rīkojusies tik laikus, kā to vajadzētu. Tā kā tā rīcības brīvība, tā telpa, kurā nacionālās tiesas var rīkoties, ir gana plaša. Apkopojot mani šobrīd jautājumi ir, ja raugās tikai uz kriminālu procesu, tātad cietušie un atlīdzinājums par nevainīgumu prezumpcijas pārkāpumu. Paldies. Paldies. Tad, diemžēl Kristīna iesprom, bet mēs, kā bija minēts, tad var satikt šeit droši vien Latvijā citos pasākumos un formātos un turpināt diskusiju. Paldies. Tātad došu vārdu Anitai par augstākās tiesas. Jā, paldies. Šajā gadījumā es mēģināšu pavisam īsi, atstājot tomēr arī laiku jums uzdot jautājumus un varbūt pat saņemt kādas atbildes.
augsta senāta praksē jāsaka visi pieminētie gadījumi, kādi varētu būt, tie jau arī ir. Un varbūt atbildot uz Kristīnes tādu jautājumu, kas notiek ar cietušajiem, jā, cietušo jautājums arī jau ir senāta praksē, un šajā gadījumā civillietā ir skatīts jautājumā cietušais, kurš bija tas, kurš lūdza, tā teikt, iesniedza pieteikumu sūdzību par kriminālu procesu uzsākšanu, jo uzskatīja, ka viņam ir dažādi tur dokumentu, iespējami viltošanu, rezultātā viņš ir zaudējis īpašumu, un senāts pievēršas vērtējumam gan attiecībā uz to, kas tad ir, kas tiek aizsargāts ar konvencijas 6. pantu, gan arī attiecībā uz to, kā cietušā jautājums saiet kopā ar saprātīgu termiņu un kādas tiesības tad viņam varētu būt aizskartas. Tāpatās arī senāts dod zināmā mērā norādījumus vai ieteikumus jau arī lietu tiesai, kas skatīs konkrēto lietu pēc būtības, kādas judikatūras atziņas par salīdzināmu atlīdzinājumu varētu tikt izmantotas. Tā kā, principā šajā lietā jāsaka, ka prasītāja civilās tiesības uz dzīvokļu īpašumu, kas principā ir jautājuma būtībā, tā tad arī tiks skatīts. Tad mēs varam atbildēt, ka tādas lietas ir. Zināma, teiksim tā, aizsardzības mehānisms ir. Kā tāds jautājums, cik daudz, kurā lietā ir iespējams pierādīt un kā to novērtēt, tas jau ir individuālais izvērtējums, un droši vien, ka tad arī ir jāskatās, kad lieta būs izskatīta pēc būtības, to mēs nezinām. Bet vispār es gribēju, to, ko es gribēju pateikt, bija kontekstā ar šī te jaunā likuma spēkā stāšanos, jo, lai arī lietas vēl nav, tomēr jau pats pirmais jautājums, kā tiek nodrošināta pārēja no vecā likuma uz jauno likumu par atlīdzinājumu, tas ir nonācis senātā skatīšanā jau pagājušā gada septembrī. Senāts lēma par jautājumu, ko darīt ar tiem, kuriem tiesības prasīt teorētiski nebija radušās tajā brīdī, bet radās tādā veidā, ka viņi nevarēja paspēt iesniegt šo te jauno pieteikumu pēc jaunā likuma spēkā stāšanās, un sanāk, ka viņiem tā kā, likums liedz, jo pārējais noteikumos šāds tieši, teiksim, veids nebija paredzēts. Un senāts saka, ka tā, tas nevarētu būt bijis, ka likumdevējs nav paredzējis iespēju šādām personām vispār vērsties jau pēc jaunā likuma un pēc jaunās kārtības prasīt atlīdzinājumu. Tomēr vienlaikus tas nenozīmē, ka tagad šīm personām ir vēlreiz 10 gadi. Un senāti ieskatā 6 mēneši no jaunā likuma spēkā stāšanās atlīdzinājuma prasīšanas tiesību izmantošanai būtu uzskatāms par saudzējošu un samērīgu pārēju nodrošināšu termiņu, kas ļautu personām pēc jaunā likuma spēkā stāšanās jau arī īstenot savas tiesības. Lūk, tā kā risinājumu principā senāts atrod vienmēr ņemot vērā cilvēku aizskartās tiesības. Droši vien, ka tad var arī diskutēt. Jā, paldies. Tagad sākam diskusiju, vai būtu kādi jautājumi mūsu paneļdalībniekiem. Jā. Labdien, Kristaps Tamušs no Satversmes tiesas. Jautājums tiesnesim mitam par konvencijas 41. pantu, kurā neviens nekad nelasa pirmo daļu, kurā ir pateikts, ka kompensācija var piešķirt tikai tad, ja valsts iekšējās tiesībās ir paredzēts tikai daļējas kompensācijas mehānismus. Mēs dzirdējam no Kristīnas Līdzes un no Anitas Zikmanis, ka Latvijā ļoti daudz jautājumus var risināt iekšēji. Kāpēc ECT piešķir kompensāciju šajos gadījumos? Vēl kāds jautājums, varbūt mēs varētu apkopot jautājumus un tad uz visiem atbildēt. Man ir jautājums, jaunais likums, protams, vēl nav sācis darboties, bet attiecībā uz veco likumu
Mitkungs nosauca šo te civilu procesā iespējamo kompensāciju par mehānismu. Pirms 5 gadiem man šķiet, ka bija tiesības ar pētījums, kurā tika apkopota līdz tam brīdim praksa jautājumos, kas varbūt nav ar speciālo likumu aptvērt tai skaitā arī šo te ilgumu aspektu. Un nu, tur bija tāds, nebūtu pārāk viennozīmīgi teikt, ka tas ir mehānisms, kuram varētu piešķirt tādu vārdu, kas patiešām darbotos visos gadījumos, jo tur bija diezgan liela paļaušanās uz civilu likumu 1635. Pantu, es ceru, ka es ciparu pareizi nosaucu, kur tik meklēt materiālo procesuālo tiesību normu pārkāpumu, viss, kas no tā izriet. Līdz ar to, nu, tur nebija īsti tas valsts atbildības aspekts, bet vairāk civilu procesa aspekts. Kā, man jautājums varbūt šobrīd, kā šobrīd ir pamainīsies šī tiesu praksa, varbūt, vai ir kaut kāda vairāk vienota, jo nav tāda pētījuma, kas būtu sekojis līdz šai attīstībai 5 gadu garumā. Vēl kādi jautājumi? Jā, man arī būs jautājums Mita kungam. Cik es saprotu, tad no Līdzes kundzes prezentācijas jautājums par kompensāciju atlīdzinājumu nevainīguma prezumpcijas pārkāpuma gadījumā tagad ir palicis atvērts, tas ir kā jautājums, un tad tas man arī šis jautājums ļoti interesē, un tad vai Eiropas cilvēktiesība tiesai ir jau kaut kāda prakse, šeit līdzekļi, vai varbūt atziņas, kā novērtēt šo kaitējumu, atlīdzināt kaitējumu? Yes. Vai vēl kādi jautājumi? Labdien, Lāsma Lieda, ECT sekretariāts. Man varbūt vairāk jautājums praktiķiem, tā kā attiecīgi Zikmanas kundzei vairāk, vai varbūt kādam citam, kas ir auditorijā. Kā ir ar trešo personu tiesībām kriminālā procesā? Mēs dzirdējam dažādas iespējas par cietušā tiesībām, paliek atvērts jautājums, vai tās ir efektīvas vai nav efektīvas tiesība aizsardzības mehānismas, bet nu kaut kādas iespējas ir. Man vairāk satrauc jautājums par trešo cilvēku tiesībām, kuras tiek aizskars krimināla procesā pret citām personām. Piemēram, viens praktisks piemērs, kad kaut kādas kratīšanas, piemēram, mājās, var aizskart ne tikai to cilvēku, kurš ir iesaistīts krimināla procesā, bet, piemēram, pārējos viņa ģimeņas locekļus vai jebkāda cita persona, kas vienkārši nejauši atrodas tajā kratīšanas vietā. Vai viņam ir kaut kāda tiesība aizsardzības līdzekļa Latvijā, jo, ja es pareizi saprotu, jaunais likums uz šādu veidu jautājumiem neattiecās. Varbūt attiecās, varbūt ir iespējams attiecināt, bet tas ir tas jautājums. Paldies. Paldies. Te būtu visi jautājumi šobrīd. Ja? Labi, tad lūksim panai dalībnieks atbildēt, kurš sāks. Mārtiņa? Jā, es varu sākt. Nu, cik lielā mērā es varu atbildēt, sākšu chronoloģiskā secībā ar pirmo jautājumu, kāpēc Eiropas cilvēktiesība tiesa piešķir kompensāciju, ja 41. Pants paredz, ka tas ir jādara tikai gadījumā, ja daļēji pārkāpums ir kompensēts nacionālajā līmenī. Patiesībā atbilde bija jau jautājumā iekšā, respektīvi, neviens vairs tā nelasa pantu, varētu teikt. Vai no otras puses prakse, kas no neatminamiem laikiem Eiropas cilvēktiesību tiesā ir izveidojusies, un tā nav izveidojusies Latvijas lietās un Latvijas lietas sekoņai, ir tāda, ka Eiropas cilvēktiesību tiesa principā uzskata, ka konvencijas pārkāpumu gadījumā lielākoties nodarītais morālais kaitējums cilvēkam ir pelnījis arī, ka to atlīdzina. Un pēc šī principa darbojās un piešķir kompensācijas. Bet es domāju, ka šī tēma pat par sevi varētu būt ļoti interesanta disertācijas tēma un nevienai vien papētīt, kādos gadījumos, piemēram, tiesa nolēma nepiešķirt kompensāciju, jo arī tādu gadījumu ir diezgan daudz. Bet es arī vēl gribēju piebilst, jā, tas bija labs komentārs no Līdzes kundzes puses. Tad, kad es runāju par to, kad cilvēktiesību tiesas prakse var dot vadlīnijas attiecībā uz kompensācijas apmēru, kādu viņi piešķir. Protams, tur jau tālāk ir detalizētāk jāskatās. Un viens, kas būtu svarīgi,
Ir labi skatīties pēc iespējas jaunākos spriedumus, respektīvi šim mērķim neizmantot spriedumus, kuri ir taisīti nu, pirms 40 gadiem un tam līdzīgi. Bet tā cilvēktiesība tiesa pati mēģina strādāt pie jautājuma par to, lai kompensāciju apmēri nebūtu drastiski atšķirīgi. Un otrs aspekts, protams, jāpievērš uzmanību, vai lietā kopumā nav konstatēta vairāku tiesību pārkāpumi, jo tas jau arī nosaka kompensācijas apmēru. Un protams, lietas apstākļi arī tiek ņemti vērā citas starpā nosakot kompensāciju. Tā kā 41. panta ietvaros piešķirtā kompensācija principā dod vadlīnijas, bet tiešām nav iespējams izmērīt ja, ar lineālu, cik tas būtu, bet tā kopumā ir jāņem vērā. Tas arī daļēji, man liekas, atbild uz nākamo jautājumu, kaut gan nākamais jautājums bija vairāk par to, par Latviju. Un par to, vai atlīdzinājumu civil procesā var dēvēt par mehānismu. Es piekrītu, kad runājot par terminiem, droši vien būtu formāli pareizi runāt par līdzekli, kā tas ir 13. panta ietvaros. Bet tas, kas ir svarīgi no Eiropas cilvēktiesību konvencijas viedokļa, mums ir jābūt ļoti uzmanīgiem, un Eiropas cilvēktiesību tiesas prakse attīstās nevis tā, kad ja vienā lietā tiek atzīts, ka prasība civiltiesā ir efektīvs līdzeklis, tas nenozīmē tagad, kad visos iespējamos gadījumos var iet uz civiltiesu un tas būs efektīvs līdzeklis. Prakse attīstās konkrētā faktiskā situācijā un šo faktisko situāciju var attiecināt uz līdzīgiem gadījumiem tik tālu, cik tālu tas ir saprātīgi samērojami. Ja? Vispār Eiropas cilvēktiesību tiesa strādā tā, ka viņa attīsta konvencijas standartus, kā balstoties savā praksē, kāpjot uz augšu savā praksē, nevis taisot vispārējus, teiksim, apgalvojumus un nosakot vispārējus standartus tā plaši un kopumā. Tāpēc tas ir patiesībā nacionālo tiesību jautājums un izpētes priekšmets, kā vai ir izmaiņas kādas attiecīgajā jomā. Jā. Tad bija konkrēts jautājums par atlīdzinājumu nevainīguma prezumpcijas gadījumā, un uz šo jautājumu sniegs atbildi Latvijas lieta. Šobrīd izskatīšanā ir lieta par šo jautājumu, un es par to nerunāšu. Un par trešo personu jautājumu, jā, tas ir vairāk kolēģi jautājums, nacionālās tiesības. Jā, tad varbūt arī uzreiz atbildēšu par šo te trešajām personām. Es, protams, neesmu redzējusi vēl jauno likumu arī darbībā, vismaz ne senāta nolēmumos izņemot šo vienu. Pēdējās dienās arī mēģināju meklēt, neizskatās, ka tas būtu šobrīd. Tā teikt, ka jau nolēmumi būtu pieņemti. Tāpēc man atbilde ir pagaidām tikai balstīta likumā. Likums tā kā saka, ka arī kuru rezultātā iznīcināts vai nesamērīgi bojāts īpašums, nu, tā kā neprecizējot, ka tas noteikti ir bijis apsūdzētās personas vai, nu, teiksim, vismaz aizdomās turētās personas īpašums. Un tāpatās arī šā likuma noteikuma piemērojami arī attiecībā uz rīcību. Nu, tā kā principā vajadzētu būt, ka tas aptvers, bet, nu, es ne par praksi vēl. Savukārt tas otrs jautājums arī attiecībā uz minēto mehānismu līdzekli. Lietas ir, bet lietās ir ļoti atšķirīgi apstākļi un lietas par ilgumu arī ir. Tā kā, nu, katra lieta ir savādāka, bet tādu vienu apkopojumu mēs un neesam taisījuši. Savukārt man likās simpātisks Kristīnas pieminētā tabuliņa ar to dažādajiem statusiem un ilgumiem un vērā ņemamajiem aspektiem, jo tieši tādu pašu mēs arī uztaisījām pirms 3 gadiem. Līdz ar to, tā teikt, nu, jau arī, manuprāt, šī te tabuliņa, jo mēs kā pētnieki judikatūras un zinātniska analītiskajā nodaļā
teiksim, gatavojam informāciju par Eiropas cilvēktiesību tiesas atziņām, mēģinām tās apkopot, struktūrēt, sistematizēt. Līdz ar to, teiksim, šāda tabuliņa arī bija daļa no mūsu pienesuma tiesu spriešanā, bet, nu, kā tā piemērojās, tas jau ir atsevišķo lietu jautājums. Varbūt ar beidz. Paldies. Tā, tieslīt. Ginds, atļaušos sēdēt, lai kaut ko nesagāžu. Tātad Ginds Ručevskis, tieslīt ministrija. Man par to praktisko pusi būtu mazliet laikam vairāk komentārs. Par tām trešo personu tiesībām praksē patiesībā to jautājumu ir bijis ļoti maz, bet likums, tā kā norādīja Zihmanis kundze, tad pilnīgi pareizi ir arī paredzēts par bojātu mantu. Un tādā veidā, bet jāatzīst, ka likums paredz no 6 atlīdzinājuma gadījumiem 5 ir pret personu, pret kuri ir bijis vērsts krimināla process. Tomēr vienlaikus gribētu norādīt arī dzen uz tā paša likuma 2. Pantu 2. Daļu, kas atļauj arī dzen lemt par kaitēm atlīdzinājumu likumā tieši neminētos gadījumos. Un jāatzīst, ka praksē tādi gadījumi ir bijuši, kad ir arī likumā tieši neminētie gadījumi, gadījumos noteikts kaitējuma atlīdzinājums, un tas cita starpā, piemēram, ir bijis, ja pats likums runā par tiem 5 gadījumu, ir, tagad precīzi, neminēšu, bet tie, protams, nav pilnīgi, bet, piemēram, var būt gadījumi, kad arī tas lielais vairums ir, kad personai ir šis te notiesājošais spriedums, piemēram, uz ko arī laikam vērsa Līces kundze uzmanību, ka norādot, ka attaisno personu, kur ir attaisnot, var viennozīmīgi vērsties iestādē, lūdzot, ka kaitējuma atlīdzinājumu, tad arī dzen persona, kuras tiesības ir aizskartas, kurai nav šis te rehabilitējošais pamats vai likumā minētais kaut kāds gadījums, arī var vērsties iestādē. Vienīgais, nu, protams, iestādi ir vērtē šos te apstākļus, un tas viss ir pierādīšanas jautājums un pamatojums, bet nav tā, ka personas, kuras nav minētas likumā, nevarētu saņemt atbilstīgu atlīdzinājumu. Un attiecīgi komentārs arī gribētos teikt, ja bija par šo te iepriekšējo likumu, ka tur ir bijis par procesuāliem un meklēt kaut kādu pārkāpumu vēl kaut kas, tad es domāju, ka pats šis te iepriekšējais likums jau principā valsts atbildības konceptu jau pieņēma, jo pats likums jau bija par valsts atbildību, un šis te jaunais likums, jā, turpina iepriekšējā likuma, aizsāk to tikai daudz jau plašākā veidā, un jā, gaidīsim tiesu praksi, ko arī tiesas teiks, protams. Gaidīsim tiesu praksi. Jā, paldies. Vēl kādi jautājumi? Ne, kāds komentārs par tieslietu ministrijas minēto? Ne? Labi, tad es mēģināšu. Runātajam, es domāju, ka šī diskusija gan par atlīdzinājumu krimināla procesā, gan arī citos procesos vēl turpināsies, un te, es domāju, ar vairākām konferencēm uz priekšu vēl laiks un iespēja. Nu, krimināla procesā, kā mēs saprotam, tad mums ir pietiekami efektīvus līdzekļus paredz jau krimināla likums un krimināla procesa, piemēram, šī soda samazināšana, kuru tiesa ir uzskatījusi par atbilstošu, ja runa par citiem tiesību aizskārumiem krimināla procesā, tad līdz šim tika izmantots arī šī prasība vispārējās jurisdikcijas tiesā jau civila procesa ietvaros, kā būs tālāk, kad jau mums aizies gan nacionālā tiesa prasa, gan tālāk Eiropas cilvēktiesība tiesas praksa par jaunā likuma piemērošanu, to mēs skatīsimies. Es saprotu, ka jaunais likums arī paredz plašākas tiesības cietušajiem citiem krimināla procesā iesaistītajām, un arī atkarīgs ir no tā, kā tiesa praksa attīstīsies, bet nu, šis ir arī vēl atvērts jautājums, un tad, protams, ir jautājums arī par to, par lietām, kur ir pārkāpta nevainīguma prezumpcija, kā šajās lietās šis jautājums tiks risināts. Un pēdējais, protams, ir kompensācijas apmērs, kas, acīm redzot, Latvijas lietās vēl nav īsti skatīts, vismaz ne šajā kontekstā, un tad mēs skatīsimies, cik arī atbilstoši likumam, kas ir noteikts, un kā viņš konkrēti tās lietas apstākļiem piemērojams, tas kompensācijas apjoms, ko noteiks nacionālās iestādes un tiesas, un kā to vērtēs cilvēktiesību tiesa.
vai būtu kaut kas piebilstams īsam kopsavilkumam jā, no dalībniekiem Mārtiņš Mitrs. Jā, es pāris vārdi noslēdzot. Es gribētu teikt, ka nacionālās tiesu prakses attīstība Eiropas cilvēktiesību konvencijas kontekstā ir ārkārtīgi svarīga. Un Eiropas cilvēktiesību tiesa uzmanīgi seko līdz nacionālās tiesu prakses attīstībai un iedarbojas ar to. Protams, tās situācijas ir dažādas, un ja lietā netiek piestādīti konkrēti piemēri, tad Eiropas cilvēktiesību tiesa ir arī savas robežas, bet tur, kur tā attīstība notiek nacionālajā līmenī, notiek miedarbība. Gan kompensācijas jautājumos, gan arī citos konvencijas jautājumos, tai skaitā attiecībā uz pieņemamību. To var saukt arī par tiesu dialogu. Cilvēktiesību attīstība kopumā notiek abos virzienos. Varbūt vairāk mēs redzam to ietekmi no konvencijas uz nacionālo līmeni, bet ir arī tā atgriezeniskā saite, cik tā tas atbilst konvencijas standartam. Tā ietekme notiek arī no nacionālajiem tiesas spriedumiem konvencijas līmenī. Tas ir tā kā tāds process, ja, tā kā ritens, kurš veļās uz priekšu. Tāpēc ir ļoti svarīgi šādas diskusijas noturēt. Paldies. Ani, tev. Paldies. Mēs veļam. Labi, dialogs, tiesa dialogs ir ļoti svarīgs, un mēs to uzskatām, redzam šais formātos un citos, tā kā paldies liels paneļdalībniekiem, paldies jums par aktīvo iesaisti, un paldies par dalību konferencē, turpinam strādāt, diskutēt, un noteikti šajā formātā arī tiekamies nākamajos gados. Paldies jums visiem, visu labu!